Re, viss ēters ir te! Šodien 31. augusts, nu varētu teikt, mums kā 1. septembris Latvijas televīzijā jauna sezona sākas. Un jaunajā sezonā Latvijas televīzija turpinās radīt pārmaiņas, ieviešot jaunumus jauzināmos raidījumos un piedāvājot bagātu oriģinālu saturu. Tāpat arī būs vērienīgs kultūras notikumu translācijas augstvērtīgu dokumentālo mākslas filmu un arī seriālu pirmizrādes. Jā, un šogad Latvijas televīzija uzsāk jauno sezonu vēlēšanu zīmē. Jau 4. septembrī sāksies 14. saimas deputātu kandidātu debates, un šorīt mums uz sarunu pievienojas Latvijas televīzijas valdes loceklis programmu un pakalpojumu attīstības jautājumos Kaspars Odiņš un galvenā redaktore Sigita Roķa. Labrīt! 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 Labrīt. Ja, nu, mums noteikti tāds pacilātāks rīts, cerams, ka arī jums sveiciens jaunajā sezonā. Ar kādām domām jūs modāties šorīt, ar kādām domām jūs esat šobrīd par jauno 69. Latvijas televīzijas sezonu? Paldies par sveicienu. Protams, noskaņas ir saviļņojušas. Sākas arī mācību gads, sākas arī priekšvēlēšanu maratons. Un Latvijas televīzija, kā parasti, piedāvā daudz jaunumu un pārsteigumu, un tie būs katru mēnesi. Septembrī, protams, tās ir vēlēšanu programmas, raidījumi, arī sporta studija jaunā veidolā. Aneta Bērtule kopā ar Jāni Domburu pamīšas vadīs nozara debates ar deputātu kandidātiem. Analītiski un saistoši materiāli būs arī LSM portālā. Septembra vidū LSM portāls kopā ar domnīcu Providus atkal atvērs tradicionālo partiju šķirota un palīdzēs vēlētājiem izdarīt izsvērtu un pārdomātu lēmumu, par ko tad balsot šajās 14. Saimas vēlēšanās. Līdztekus Rusela SM kolēģi Aleksejs Dunda un Aļona Barīsova vadīs raidījumu Teče kā izvēlies nākotne, kurā arī intervēs mūsu politiķus. Interesants raidījums būs arī pusaudžu un jauniešu platformā 16+, 25. septembrī. Tur Jānis Geiste kopā ar ietekmētājiem Roju Rodžeru un Kristiānu Grāmatiņu vadīs priekšvēlēšanu diskusiju tieši jauniešiem. Visnotaļ asparātīgs un enerģisks raidījums. Protams, arī daudz citu pārsteigumu. Piemēram, oktobrī atsāksies Gudrs vēl gudrāks sezona. Tā būs 10. Jubilejas sezona. Un raidījuma autori sagatavojuši pārsteigumu. Raidījuma laikā būs iespēja skatīt video arhīvus un varbūt viens otrs atpazīs sevi. Tāpat bijušie dalībnieki, kas no jau ir atzīti profesionāļi, ārsti, fiziķi, uzņēmēju, politiķi varbūt arī uzdos jautājumu esošiem spēlētājiem. 8. oktobrī Latvijas televīzija sāks demonstrēt ļoti interesantu oriģinālo seriālu Krimināliet iesācējiem pēc Sandra Kolberga romāna motīviem. Režisors Armands Zvirbulis un citi filmas veidotāji ļoti pacentušies, lai mūsu pārcelto 90. Gadu mežonīgajā Latvijas vidē. Protams, klāt arī detektīva intriga. Un oktobra beigās pasaules mēroga notikums Latvijā, kurā arī Latvijas televīzija ir gods piedalīties, starptautisks vokālistu konkurss Operālija, kas notiks Nacionālajā operā. Konkursa dibinātājs un vadītājs ir Placido Domingo, un Latvijas televīzija translēs gala koncertu gan saviem skatītājiem, gan arī starptautiskajiem kanālam Medici TV. Un tad jau sekos tādu pamatīgu iespējumu. Jā, es tieši domāju, ievadiņu mēs varam paspēt iezīmēt. Un programma. Pēc tam skatītājiem noteikti jāseko līdz gan pašreklāmām, gan arī mēs dažādā veidā, protams, turpināsim likt akcentiņus uz to, vai ne, kas vēl gaidāms. Bet vienmēr pavarot kādu jaunu lapas pusi, gribas arī mazliet izvērtēt un atskatīties atpakaļ. Ja mēs runājam par aizvadīto sezonu, kas ir tas, varbūt, ko jūs iezīmētu? Kam mēs bijām spiesti pielāgoties, ko mēs no jauna iemācījāmies, cik daudzveidīgs ir bijis šis te aizvadītais gads? Nu, aizvadītais gads mums visiem ir pagājis Ukrainas zīmē. Es domāju, to mēs nevaram noliekt. No 24. Februāra un jau krietni iepriekš mēs bijām spiesti sekot tam,
kā Krievija uzbruka Ukrainai. Ir bijis līdz ar to ļoti, ļoti daudz arī mums satura par Ukrainu. Gan mūsu filmēšanas komandas ir braukušas un dzīvojušas un strādājušas Ukrainā, gan arī mēs šeit uz vietu esam sekojuši līdzi dažādos aspektos. Kā tas ietekmē Eiropu, pasauli, kas notiek Ukrainā? Droši vien arī jūs atceraties pētījuši kartes un cerējuši, ka karš tūdaļ beigsies. Un katrā ziņā, droši vien televīzijā ir maz žurnālistu, kuri nesaskārās ar šo te Ukrainas tēmu. Bet pats galvenais, protams, un ir ļoti, es nezinu, nepiedienīgi priecāties šādā brīdī, bet mēs esam gandrīti par to, ka auditorija to ir novērtējusi, kārtīgi novērtējusi. Mums tiešām cilvēki ir nākuši un skatījušies un interesējušies un iesaistījušies. Tā kā, tas droši vien, ja mēs tā paskatāmies atpakaļ, ir bijis galvenais. Bet, protams, ne jau tikai mums arī. Mums ir tapušas gan filmas, gan dokumentālās filmas, gan arī visi raidījumi, ko jau skatītāji ir iemīlojuši un atpazīst un zina. Ja, tā kā, ir bijusi tā iepriekšējā sezona ļoti, ļoti piesātināta. Jā, jūs pieminājāt šo Ukrainas kara kontekstu. Pirms brīža Kaspars minēja arī šo ieskriešanās laiku, kas mums ir vēlēšanas zīmē. Un šeit noteikti vēlamies jautāt par Latvijas televīziju kā sabiedrisko mediju, par tā lomu. Kas ir tās mūsu atbildības tādas sabiedrības dienas kārtības veidošanā? Pirmkārt jau, protams, kā visiem žurnālistiem meklēt patiesību. Ja? Un arī gatavojoties vēlēšanām, mēs ļoti domājām par to, lai parādītu no dažādiem aspektiem, dažādus šos te cilvēkus, kas vēlas kandidēt vēlēšanās, lai palīdzētu cilvēkiem izvēlēties, lai tā izvēle ir kvalitatīva. Nevis vienkārši tā pazīstu un vēlēju, ja, bet tie, kas sekos tie mūsu raidījumiem, lai viņi saprot, jau kāpēc viņi par to vai citu partiju vai cilvēku grib vēlēt. Un tieši tāpatās arī ar Ukrainu. Mēs ļoti centāmies, lai cilvēki saprot kontekstu, lai viņi saprot to pozīciju, arī kādā mēs esam. Mēs no pirmās dienas karā Ukrainā paziņojām, ka mēs esam par cilvēciskām humānām vērtībām, ka mēs esam pret karu. Ja, un šajā gadījumā mēs esam Ukrainas pusē, nevis kaut kur žvangājamies pa vidu, ja, bet tā bija pilnīgi skaidra izvēle, un to mēs arī pateicām mūsu skatītājiem, ne tāpēc, ka mēs gribētu viņiem kaut kā, iestāstīt, kurā pusē tev tagad ir jāstājās, ja, bet tāpēc, ka tā ir mūsu pārliecība, un tie skatītāji, kas pie mums palika, viņi skaidri zināja, kur mēs esam, par ko mēs esam un pret ko mēs esam. Un parādot šīs lietas no dažādiem aspektiem, aicinot mūsu skatītājus domāt līdzi, diskutēt, saprast, kas notiek viņa dzīvē, kas notiek Latvijā, kas notiek pasaulē. Es domāju, tā ir tā mūsu lielākā atbildība. Un tas ir tas mūsu, kāpēc mēs vispār strādājam, kāpēc mēs tik daudz laika veltam tam, lai būtu šeit televīzijas mājā. Jā, tik tiešām es jau arī gribēju teikt, mēs darām savu ikdienas darbu un patiesībā galvenais jau ir tas mūsu skatītājs. Kā jūs teiktu, kāds tad ir Latvijas televīzijas skatītājs, kurš patiesībā liek mums mainīties pašiem, radīt pārmaiņas kādu mēs gribētu redzēt savu skatītāju? Es domāju, gana prasīgs un atbildīgs, un es domāju, tas arī novērtē Latvijas televīzijas un citu sabiedrisko mediju, radio un multimediju platformu lomu sabiedrībā. Protams, sabiedriskie mediji ir tie pirmie, kuri aizstāv demokrātijas vērtības, cilvēktiesības, brīvības, izglīto pilsoņus un ļauj pilsoņiem vērtēt kritiski norises sabiedrībā. Vienlaikus sabiedriskie mediji ir ļoti nozīmīgi sabiedrībai kā kultūras vides veidotāju. Un tas ir ļoti svarīgi nācijai attīstīt savus sabiedriskos medijus, tāpat kā savu literatūru, savu teātri, savu kinomākslu. Latvijas televīzija ir sākusi savu 69. sezonu. Lūksim noteikti sarunas noslēgumā abiem jums pateikt vēlējumu Latvijas televīzijas darbiniekiem jaunajā sezonā. Es pilnīgi noteikti vēlētu saglabāt to azartu, to radošumu un to vēlmi
katru dienu nākt uz Latvijas televīziju, ja, lai darbs ir vieta, kur mēs sevi realizējam un kur mums ir interesanti un kur mēs saprotam, ka tas nav tikai vienkārši darbs. Kasper? Latvijas televīzijas darbinieki katru gadu gūst interesantus panākumus, mazas un lielas uzvaras un radoši augi. Es domāju, ka ir jāturpina šis ceļš un es novēlu to darīt. Paldies, paldies jums abiem un lai mums visiem kopā jaudīga jaunā 69. sezona. Paldies, paldies jums arī. Radīt pārmaiņas, jā. Tikamies nedaudz vēlāk. Nedaudz vēlāk. Latvijas televīzijas valdes loceklis Kaspars Odiņš un galvenā redaktore Sigita Roča arī pie mums rīt.